Mani sauc Ilze Baltmane, ir prieks būt šeit. Aizsardzības ministrijas komandai esmu pievienojusies salīdzinoši nesen un pati nāku no privātās sfēras, tāpēc savā ziņā ir arī saprotama jūsu rūpe un jūsu vēlme augt un attīstīties. Un šodien mans uzdevums ir jums pastāstīt mazliet vairāk par divējādi lietojama preču apriti Latvijā. Es tik daudz nekavēšos pie teorijas, ko jūs, protams, paši varat atrast internetā vai pajautāt mākslīgajam internetam. Mums ir tik daudz labi tūli, ko mēs ikdienā varam lietot, vai ne? Tāpēc es mēģināšu vairāk stāstīt par tām praktiskajām lietām, ar ko mēs saskaramies ikdienā, arī es savā darbā. Prezentācijā būs vairāk tāds konceptuāls skaidrojums, kas tad ir tās divējādi lietojuma preces, un arī tas, kā aizsardzības ministrija iesaistās šo te vērtējumu sagatavošanā. Tad lieki nekavējoties uzreiz pateikšu to definīciju, kas tad ir tās divējādi lietojuma preces. Tās tātad ir tehnoloģijas, iekārtas, materiāli, programmatūra un pakalpojumi, kurus iespējams izmantot gan civilos, gan militāros nolūkos. Un tieši šī iemesla dēļ šo te preču aprite ir regulēta gan Latvijas līmenī, gan arī Eiropas Savienības līmenī, lai tātad nenotiktu lai viņas nenonāktu pie nepareizajiem avotiem un netiktu izmantotas nepareizajiem mērķiem. Ja mēs runājam par tiesisko regulējumu saistībā ar divējādi lietojuma precēm, ir, protams, daudz un dažādi regulējumi, kas arī ļoti regulāri tiek updatoti, papildināti tā kā izveidot no jauna, bet tādi divi svarīgākie, ko es vēlētos atzīmēt, protams, ir Eiropas Savienības regula 821, kur ļoti detalizēti ir aprakstīts, kas tad ir divējādi lietojuma preces, un konkrēti pirmajā pielikumā ir pat visu šo te preču saraksts, kas ir ļoti tehnisks, ļoti skrupulos, detalizēts. Tā kā, ja jūs zinat, ko meklēt un uz ko fokusēties, nav ar viņu tik sarežģīti strādāt, jūs varat atrast to savu produktu un uzreiz paskatīties, vai viņš atbilst, vai viņš neatbilst šai divējādi lietojuma klašu preču klasifikācijai. Un otrs tāds svarīgs dokuments ir strateģiskas nozīmes preču aprites likums, kas jau ir vairāk Latvijas līmenī. Primāri regulē militāro preču apriti, bet arī divējādi lietojuma preces tur ir iekļautas. Ir, protams, vēl daudz citi. Es arī prezentācijas beigās parādīšu ārlietu ministrijai ļoti labs apkopojums par to, kāds ir tiesiskais regulējums un kur var meklēt informāciju šai sakarā. Kāpēc tas ir svarīgi? Uzņēmumam tad ir svarīgi un atbildīgi pašam sekot līdzi savai produkcijai, saviem pakalpojumiem un laikus nokārtot visas pareizās atļaujas, pareizās licences, lai šo te preču eksports un tranzīts un ražošana notiktu likumiski un saskaņā ar visiem tiesiskajiem regulējumiem. Tomēr, runājot par visu šo svarīgo tiesisko regulējumu un, teiksim tā, papīriem, kas arī ir būtiski un vajadzīgi, jo mēs dzīvojam Eiropas Savienībā, mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, un mēs nevaram šeit būt bez tā, ka tie visi daudzie papīri ir kārtībā. Tāpēc tas ir svarīgi tomēr to ievērot. Bet domājot atkal par šo programmu, par ko mēs šodien runājam šeit tieši CFLA kontekstā, droši vien jāsaka, ka tas divējādi lietojuma preču koncepts netiek vērtēts tik skrupulozi un tik detalizēti. Un šeit es esmu ielikusi vairākas atbalsta programmas, kur aizsardzības ministrija piedalās kā vērtētāji, vērtējot tieši divējādi lietojuma raksturu, ko kolēģi no ekonomikas ministrijas jau minēja. Tas viens ir Altuma programma, tāpat arī LIA inkubators, un arī jau galvenā programma, par ko mēs šodien runājam, ir CFLA šīta attīstības programma. Šeit droši vien svarīgi ir jāpasaka, ka
uzņēmumam droši vien ir būtiski pašam uzreiz nokalibrēties un saprast, kurā posmā ir viņa produkts. Vai tā ir tikai biznesa ideja, un viņš ies uz inkubatoru, lai attīstītu šo biznesa ideju, vai viņam jau ir kaut kas mazliet vairāk, un viņš jau kaut ko ir attīstījis, un grib iet uz šo CFLA programmu, lai iegūtu atbalstu varbūt rūpnieciskiem pētījumiem, vai eksperimentālai izstrādē, vai atkal savukārt jau varbūt viņš kaut ko ražo un vēlas paplašināt savus ražošanas līnijas, telpas, vēl kaut ko, un jau Altums ir tas, kas viņam ir piemērotākā programma. Tā ka šeit svarīgi saprast, kas ir tas, kur uzņēmējs pats vēlas piedalīties un tur arī pieslēgties un darboties. Ko es gribētu pateikt no tādas praktiskā aspekta šeit, kad varbūt brīžiem komersanti nobīstās no tā, ka tas darbs ir tik apjomīgs un ka tas projekta pieteikums jāsagatavo tik detalizēts, bet es ieteiktu uz to skatīties vairāk uz kā tādu treniņu. Tāpēc, kad veicot visus šos ierakstus gan tajā KPVIS portālā vai arī kaut kur citur, jums ir jāapkopo viss tā informācija, kas ir jāiesniedz. Jums ir detalizēti jāsaprot, jāaiziet cauri, kāds būs finansējuma plāns, kāds būs jūsu veicamās darbības, kādi būs rūpnieciskie pētījumi. Un tas ir tāds labs treniņš, lai ne tikai jūs kā komersantu sagatavotu, varbūt startēt arī kādā citā atbalsta programmā, bet uzreiz arī domājot par nākotni, palīdzēt jums startēt jau starptautiskās atbalsta programmās. Šeit es vairāk domāju, piemēram, Eiropas aizsardzības fonda programmas vai NATO Diana programmas, kur jau tas apjoms ir daudz plašāks, daudz lielāks un daudz specifiskāks. Un ja komersants jau ir pielāgojies, piemērojies, viņš jau ir praktizējies, kā šādus projektus sastādīt, tas viņam dod tādu diezgan lielu priekšrocību startēt arī daudz lielākā mērogā. Tā. Jā, nu šis bija vairāk tāds informatīvais slaids, kur varēja redzēt, ka tas divējāda lietojuma preču koncepts kā tāds nav pavisam tāds balts un melns, viņš nav tāds ļoti vienkāršs, viņš ir diezgan detalizēts un diezgan apjomīgs, un arī Latvijā, lai šīs divējādi lietojuma preces kontrolētu, ir iesaistīts vairākas valsts iestādes, institūcijas, un katrai no tām ir sava funkcija, ko viņi pilda, tieši lai rūpētos par to, lai viss būtu korekti. Un šeit droši vien tāda atziņa vai svarīgs punkts ir atzīmēt par to, ka ja jūs uzreiz sapratīsiet, kam to savu jautājumu uzdot, jūs iespējams to atbildi uz to savu jautājumu saņemsiet daudz ātrāk. Teiksim, ja jums ir jautājums par eksportu, par licencēm, par tādām lietām, droši vien ārlietu ministrija jums atbildēs visātrāk. Ja jums ir jautājums par militāro komponenti šajā divējādā lietojumā, tad droši vien mēs jums atbildēsim visātrāk uz to jautājumu. Ja jums ir jautājums par civilo komponenti šajā divējādā lietojumā, tad droši vien ekonomikas ministrija visātrāk atbildēs šo jautājumu. Un tādā veidā vienkārši uzreiz saprast, iet pie pareizā avota ar to savu jautājumu, lai jūs pēc iespējas ātrāk varētu dabūt atbildi uz sevi interesējošiem jautājumiem. Nu, un pašās beigās ir daži piemēri divējādi lietojumi precēm. Šie gan ir pavisam noteikti ņemti no regulas pirmā pielikuma, manis jau pieminētā, kur ir 6 kategorijas, un katrā kategorijā ļoti detalizēti aprakstīti visas divējādi lietojumi preces. Un tas vairāk varbūt iedvesmai, ja īsti vēl varbūt komersantam nav zināms, ko viņš vēlas ražot un attīstīt, tad var smelties iedvesmu un apskatīties, kas tad var būt šīs divējādi lietojumi preces. Šeit var būt tāds praktiskais piemērs, teiksim, ar tām pašām platformām. Piemēram, vienkārši platforma nebūs uzreiz divējādi lietojuma, bet ja šajā platformā tiks iestrādāts kāds mehānisms, vai šifrēšanas algoritms, vai kriptogrāms, vai vēl kaut kas, ko var lietot arī militārajā sfērā, tad jau šai platformai ir potenciāls būt divējādi lietojumi precei. Vai tāpat, piemēram, ar sensoriem. Bieži vien jautā uzņēmēji vai dažādi veselības monitorējošie sensori skaitās kā divējādi lietojumi preces. Vienkārši paši par sevi sensori, protams, nebūs kā divējādi lietojumi preces, bet ja viņos tiek iestrādāts kaut kas, ko var lietot arī militārajā sfērā, tad uzreiz rodas potenciāls viņiem būt kā divējādi lietojumi precēm. Jā, un ko es vēl gribēju šeit pateikt, pirms tam aizmirsu pieminēt,
kad bieži vien šajās te atbalsta programmās tas divējādais lietojums tiek vērtēts vairāk indikatīvi. Teiksim, tas, kad jūs piesakaties varbūt inkubatorā vai CFLA, lai to savu produktu attīstītu, uzreiz nenozīmē, ka jums ir jāskrien, jākārto licences un jādomā par certifikātiem un visām pareizajām lietām, lai sakārtotu to eksportu un tranzītu, vai ne? Tas sākotnēji vienkārši jāpadomā par to, kā šo preci varētu klasificēt kā divējāda lietojuma, jo jāsaprot, ka tas divējādās lietojums ir gan atbildība, kas mums pašam ir jāsako līdzi, un pašam ir jāsaprot, kurā brīdī tad šī atbildība iestājās, bet tajā pašā laikā tas ir ļoti liels pluss, jo divējāda lietojuma prece ir tomēr prece, kas ir ar augstu eksporta potenciālu, ar augstu, kā lai pasakām, mūsdienīgu tehnoloģiju potenciālu, vai ne? Tāpēc jāsaprot arī, ka tas tomēr ir pluss un jāizmanto droši vien šis te atbalsta programmas pareizā veidā, lai attīstītu savu uzņēmumu, lai attīstītu Latvijas aizsardzības industriju un varbūt arī beigās, lai dotu kādu pienesumu starptautiskai aizsardzības industrijai. Jā, un te vēl ir dažādi piemēri, bet es droši vien tā skruplozi viņos neiedziļināšos, bet tas vairāk tāds, lai jūs redzētu apmēram, kas var būt divējādi lietojumi preces. Tā, un šeit jau mans pieminētais ārlietu ministrijas apkopojums, kas, manuprāt, ļoti labi pastāst par to, kas tad ir divējādi lietojumi preces, kādi tiesiskie regulējumi pastāv, lai tam sekotu līdzi. Un arī, ja ir vēl kādi jautājumi tieši šajā sakarā, es varu arī paslavēt ārlietu ministrijas izveidoto rīku, kur jūs varat arī bez maksas viņiem pajautāt un noskaidrot, vai tieši jūsu prece ir divējāda lietojuma, vai viņai ir potenciāls būt divējāda lietojuma precei. Tā kā, jā, nu un tad kopsavilkumā varbūt vēlreiz jāpasaka par to, kad aizsardzības ministrijā veic tātad šo te indikatīvo vērtējumu par to, vai pieteiktais projekts satur divējāda lietojuma potenciālu, un savukārt var citas vadošās institūcijas un iestādes var jums sniegt arī cita veida atbalstu un vērtējumu, lai saprastu, vai un kā pareizi startēt šajās te atbalsta programmās. Un, protams, ja ir vēl kādi jautājumi, vai kas es mēģināšu jums palīdzēt, ko es vēl aizmirstu pateikt, ko es arī gribēju pateikt no tāda praktiskā viedokļa, tad, kad jūs gatavojat savus projektu pieteikumus, katrai no tām atbalsta programmām ir savs nolikums, savi kritēriji, savi nosacījumi. Un jo precīzāk un korektāk jūs sekojat šiem te kritērijiem un nolikumam, jo vieglāk viņu ir izvērtēt to projektu. Teiksim, ja tur ir jāapraksta, rūpnieciskie pētījumi ir daudz vieglāk izvērtēt, ja jūs esat to izdarījuši korekti, pamatoti un tieši tā, kā tas ir aprakstīts nolikumā. Tā tāds mans ieteikums varbūt arī ir sekot noteiktajiem kritērijiem, sekot noteiktajiem nolikumam, un tad arī tas darbs notiks daudz raitāk un ātrāk ies uz priekšu. Tā, paldies! Paldies jums liels, Ilze!